Re, viss ēters ir te! Tieslietu ministrija gatavo jaunus grozījumus krimināla likumā, lai par viltu ziņu izplatīšanu pienāktos krimināla atbildība. Ministrija Saeimas deputātiem solījusi drīzumā iesniegt grozījumus apstiprināšanai parlamentā, taču pagaidām detaļas par ieceri ministrija sīkāk neskaidro. Plašāk stāsta Māris Kluga. Nepatiesa informācija par COVID-19 un vakcīnām ir draudz sabiedrības veselībai, uzskata Saeimas deputāts un ārsts Andris Skrida. Viņš norāda, ka īpaši strauji meli izplatās sociālajos tīklos, tādā veidā ietekmējot sabiedrības viedokli. Mēs zinām, ka ja kāda ziņa, kura ir nepatiesa, piemēram, vedinam nevakcinēties vai nelietot maskas vai neievērot šos te drošības noteikumus, mēs faktiski zinām, ka to pavairo vairāki 100 000 cilvēki un līdz ar to šī te epidemioloģiskā drošība mums strauji krītas. Faktiski cilvēki no šādām ziņām īstenībā mirst. Skrida rosināja epidemioloģiskās drošības likumā noteikt, ka par nepatiesas informācijas paušanu un izplatīšanu, kas var radīt risku cilvēku veselībai un negatīvi ietekmēt epidemioloģisko situāciju valstī, jāpiemēro administratīvais sots. Tomēr diskusijā Saeimā deputātu atrunāja Tieslietu ministrija. Ministrijas pārstāvi komisijā skaidroja, ka administratīvajā procesā viltu ziņu izplatīšana būtu gandrīz neiespējami pierādīt. Turklāt ministrija šobrīd gatavo jaunus grozījumus krimināla likumā, lai par viltu ziņu izplatīšanu pienāktos krimināla atbildība. Iespējas esot divas – vai nu viltu ziņām izveidot jaunu pantu vai papildināt huligānisma pantu. Tā būtu atbildība par huligānismu, kas izpaužas apzināti nepatiesu ziņu vai izdomājumu publiskā izplatīšanā. Un ar šādu izplatīšanu jābūt traucētam sabiedriskajam mieram, kārtībai, cilvēku mieram jābūt traucētam, vai organizāciju un iestāžu darbam jābūt traucētam. Saeimas krimināla tiesība apakškomisijas vadītājs Andrejs Judins stāsta, ka pēc huligānisma panta viltu ziņu izplatītājus sodīt var jau šobrīd. Tomēr viņa prāt būtu vērts skaidri likumā norādīt, ka sodām ir arī viltu ziņu izplatīšana. Judins arī uzsver, krimināla atbildībā jābūt tikai gadījumā, ja personai ir nodoms izdarīt ko sodām. Ja kāds sacerē, teiksim, tādu informāciju, jā, mēs viņu varam saukt pie atbildības, bet ja kāds cilvēks vienkārši tad, nu, viņam nepiemīt tāda kritiska domāšana, viņš redz informāciju un izplatā tālāk, un pēc tam stāsta, es to izlasīju, es tam ticu, es to nododu tālāk. Manuprāt, viņu tomēr nevajadzētu saukt pie atbildības. Tieslietu ministrijas pārstāvi deputātiem solīja jau drīzumā grozījums iesniegt Saeimā kā priekšlikums uz otro lasījumu. Tomēr sīkāk iecer izklāstīt intervijā ministrija nepiekrita, jo darba grupa pie grozījumiem tikko kā sākusi strādāt. Māris Kluga, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.